Bezmaksas studijas ir viena no solītajām priekšrocībām jauniešiem, kas brīvprātīgi piesakās Valsts aizsardzības dienestam. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka ārpus konkursa studēt par valsts budžeta līdzekļiem varēs jaunieši, kas dienestu pabeigs un atbildīs studiju programmu uzņemšanas noteikumiem. Šonedēļ kāda sieviete Facebookā dalās ar ierakstu par to, ka viņas dēls pēc brīvprātīga valsts aizsardzības dienesta pieteicies valsts apmaksātai vietai Rīgas Stradiņa universitātē, taču saņēma ziņu, ka tomēr uzņemts nesot. Kāpēc? Rīgas Stradiņa universitāte šogad saņēmusi 6 valsts aizsardzības dienesta brīvprātīgo karavīru pieteikumus studijām. No tiem uzņēmusi 5. Universitātē atgādina, ka arī viņiem ir jāizpilda vismaz minimālās uzņemšanas prasības, lai tiktu šajās valsts apmaksātajās vietās. Piemēram, tie ir centralizētie eksāmeni, zemākais kopējais punktu skaits vai arī sekmīgas, nesekmīgas atzīmes atestātā. Skatoties konkrēto gadījumu, ir kritēriji, kuri tur ir iestājušies, un es neredzētu šobrīd arī iespēju mainīt lēmumu. Dienas gaitā universitāte gan precizē, ka tā tomēr meklēs risinājumus šai situācijai. Izglītības ministrija veic pārrunas ar Stradiņa universitāti un uzskata, ka risinājumu, lai šo jaunieti uzņemtu augstskolā, var atrast. Svarīgi saprast, vai nav šobrīd kaut kādi citi risinājumi, kā citi risinājumi, iespējams, cita programma, citas formas, kas varētu attiecīgi šo jautājumu risināt, bet to ir pārāk šobrīd runāt, tur Stradiņa universitāte mums ir jārunā, jo tiešām šis ir gadījums, kur mēs runājam par pēc mazu skaitu studentu. Strīdu sācis vērtē tiesību sargs. Tas nav normāli un nav uzskatāms par labu praksi. Mums kā valstī ir svarīgi gan tas, lai jaunieši studētu, gan tas, lai jaunieši arī dotos valsts aizsardzības dienestā. Katrai situācijai var meklēt un piedāvāt alternatīvas risinājumus, taču no uzņemšanas prasību izpildes un tā, ka eksāmenu rezultātiem jābūt sekmīgiem, neatkāpšoties. Jāatceras, ka tomēr šī ir privilēģija, kas tiek iedota vada karavīriem, un ja mēs tagad sāktu teikt, ka arī nesekmīgi nokārtojušie varētu tikt augstskolās, tas noteikti nebūtu pareizs signāls sabiedrībai un arī tai skaitā pārējiem studējošiem. Interese no valsts aizsardzības dienesta brīvprātīgajiem par bezmaksas studijām ir liela. Latvijas universitātē studiju vietas ieguvuši 15 brīvprātīgie karavīri, bet Rīgas Tehniskajā universitātē 68. Vita Onstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.